Kā liecina Centrālās statistikas pārvaldes dati, pagājušā gadā augstskolās un koledžās mācības turpināja 64% vidusskolas absolventu, un pēc vidusskolas beigšanas 30% mācības neturpināja. Arī RTV uzrunātajiem šī gada absolventiem domas par nākotnes plāniem dalās. Man tā liekas, ka tālāk ejot darbu, kur labi pelna, nav iespējams dabūt bez augstākās izglītības. Tādēļ mans plāns ir turpināt mācīties kādā augstskolā. Es domāju nedaudz izmēģināt savas prasmes darba tirgu. Kā man vecāks stāstīja, cerīgākais ir vai iegūt kaut kādu izglītību, arī specializēties kaut kur. Paldies jums! Daudzi jaunieši atzina, ka saņem atbalstu no vecākiem gan morāli, gan finansiāli. Ogres pirmās vidusskolas 12. Klases skolotāja uzskata, ka tas arī ir viens no svarīgākajiem faktoriem, lai pēc vidusskolas absolvēšanas jaunieši turpinātu studēt. Tik sarežģītos apstākļos, kādos šie jaunieši ieguva izglītību, un gan pandēmija, gan jaunā skolu programma noteikti nebūtu iespējama bez vecāku atbalsta. Vecāki draugi ir ārkārtīgi svarīgs faktors, lai audzēkņi turpinātu mācības, lai sekmīgi turpinātu mācības. Savukārt Baltijas starptautiskā ekonomikas politikas studiju centra dati par 2021. Gadu liecina, ka teju pusi, jeb 47% absolventu, plānoja studijas apvienot ar darbu jau pirmajā studiju gadā. Tāpat arī Latvijas studentu apvienības pārstāve RTV atklāja, ka viens no būtiskākajiem iemesliem, kāpēc jaunieši pēc vidusskolas beigšanas izvēlas strādāt, nevis studēt, ir studiju maksa. Šobrīd Latvijā mums studē vairāk nekā 75 tūkstoši studējošo, un vairāk nekā puse no viņiem studē par saviem līdzekļiem. Tas nozīmē, ka ir lielāka iespējamība, ka studējošiem, kurš iestājas augstskolā, viņam ir jāmaksā par savām studijām, un tam viņam ir nepieciešami tie papildus līdzekļi. Tomēr, kā uzsver pedagogi, ja students sāk strādāt paralēli studijām, ir liela iespēja, ka vēlme mācīties pazudīs. Varbūt nobīstās. Varbūt iestājoties kādā no augstskolām, saprotot, ka varbūt tas nav īsti tas, kas mani interesē, un uzsākot darba gaitas un sākot saņemt ienākumus patstāvīgus, tur varbūt tā motivācija zūd. Latvijas studentu apvienības pārstāve uzskata, ka viens no šīs problēmas risinājumiem varētu būt nodrošināt augstākās izglītības pieejamību ikvienam. Attīstot šo te mērķēto sociālo atbalstu, piemēram, sociālās budžeta vietas un sociālās stipendijas, ir iespējams nodrošināt šo te būtiski augstāku izglītības pieejamību, kas atļaut studēt ikvienam, kurš to vēlas. Tāpat gan Latvijas studentu apvienības pārstāve, gan absolventu vecāki atzina, ka vēl viena iespēja, kā motivēt jauniešu turpināt studēt, būtu vairāk stāstīt jau vidusskolā, cik svarīga ir augstākā izglītība un kāda tā ir nozīme darba tirgu. Es domāju, ka varbūt arī skolās vairāk tiešām ir jānāk tādiem profesionāļiem un jārunā varbūt tiem lielākiem darba devējiem, jārunā ar vidusskolniekiem, ko viņi sagaida un kādus darbiniekus viņi grib vēlās redzēt, ar kādām zināšanām, ar kādām prasmēm. Jo iespējams, ka bērni nemaz varbūt neapzinās, ka tas bakalaura diploms ir viens no priekšnosacījumiem, tu varētu pieteikties konkrētās profesijās strādāt. Emīlija Anspuka, Kristaps Dravinieks, RTV.